Tā, nu, labrīt, darbie kolēģi. Tātad šis atkal būs viens no tiem varbūt apnicīgiem video. Jā, jo citi saka, ka būs kaut kas cits, bet, nu, mīļie cilvēki, esiet lūdzu saprotoši. Jā, nu, gadā ir tas viens brīdis, kad es, kā saka, nu, kad es strādāju, jā, un šis ir tas brīdis, ka man tūlīt pēc 2 dienām sākās, respektīvi, Latvijas stūre, kurā es prezentēšu savu jaunāko grāmatu, kalendāru un dzejoļu grāmatu, pa visu Latviju braukšu. Nu, un tad man jāuztais vienkārši šis video, tāpēc, ka YouTube arī ir, nu, diezgan daudz man skatītāji, kas bišķiņ tiek mest par pīm, tāpēc, ka, nu, tur rakstiskā veidā nevar, jā, tur vajag video, un cilvēkiem es painformēju rakstiskā veidā ļoti labi Facebookā, diezgan sūdīgi Instagramā, jā, nu, un tad paliek YouTube, nu, TikToks, tur, bļe, tur pārāk gudri cilvēki nav, bet, nu, viens otrs varbūt, nu, bet tieši varēšu ielikt. Ok, tā tad vēlreiz jāsako, tad ceturtdien sākās tūre, jā, un tūrē es mēģināšu apbraukt, nu, daudz maz visu Latviju, bet ir tā, ka šoreiz es izdarījis tā, ka es domāju, 10. grāmata, jubilejas tūri, jā, tais smukās vietās un tā tālāk, tas viss man ir izdevies, tas tiešām ir forši, bet, nu, ko es parakstījos, jā, ka, nu, Žigīt, nu, kāpēc atkal Latgale nav, nu, bļaļ, nu, brauc uz Latgale, nu, kad tu būsi Latgale, jā, nu, tad taču tev arī, zin, kā mīlu cienu un tā tālāk. Nu, un tad, lūk, es uztaisīju Latgale, bet tagad diezgan droši, es varu teikt, ka Līvānu un Daugavpils pasākums man būs jāatceļ, jā, jo Daugavpilī ir veseli vienu biļeti nopirkt un Līvānos divus, jā, tā kā, bļaļ, brauc tik uz Latgale, jā, bļaļ. Man pirmkārt ceļš, jā, pēc tam telpu noma. Un viss tas, nu, blīd, nu, dēļ tiem vieniem diviem es jūs ļoti mīlu, tie, kas ir biļetes nopirkuši, jā, bet, nu, saprotiet, nu, tas nav reāli, jā. Protams, naudiņu atdos un viss tas ir kārtībā, jā, bet ja šitajās 2 dienās kaut kas strauji nemainās, vienkārši ceturtdien es tos divus pasākumus atceļu. Uz jautājuma zīmes ir arī salacgrīva, par ko es esmu. Es nevarētu teikt, ka pārsteigts, jo es tur neesmu taisījis. Es vienkārši domāju, nu, pabrauks gar jūru, jā, zin, kā tur uz Latvijas ziemeļiem uztaisīs jūras krastā bez maz un tā. Šobrīd ir sūdīgi un šobrīd salacgrīva arī uz tā jautājuma zīme, ka tiek atcelt. Jā, ka tiek atcelt. Pārējās vietās ir vai no okay, jā, vai pat ļoti labi ir vietas, kur biļets jau tuvojās beigām, bet tās jau ir tās tradicionālās, kur es esmu bijis, kur es zinu, ka, nu, būs cilvēki un tā tālāk. Jā. Bet tajās, nu, kur pa jaunajām ir dažas, kur ļoti labi ir aizgājušas, dažas, kur ir okay, jā, un tur, protams, viss būšu un tā tālāk, bet tā tad, nu, divas ir ļoti slidenas, jā, tā tad Daugavpils un Līvāna, kur visticamāk nāksies atcelties šajās 2 dienās, nekas nemainīsies biļešu ziņā, un Salacgrīva arī uz liels jautājums zīmes. Ok, tas ir pa visiem šitajiem te pasākumiem. Atkal linku par pasākumiem es iemetīšu apakšā zem video. Par to, ko tad es tajos pasākumos daru. Pirmkārt, būs ļoti smūgs stāsts ar bildēm, jā, pa kādu no Klusā okeāna salām, kur varēs uzzināt daudz ko jaunu. Tie, kas varbūt ir bijuši, var iekomentēt, vai ir vērts apmeklēt, vai nav vērts apmeklēt un tā. Un, protams, prezentēšu jaunāko grāmatu, ko jau es esmu, nu, nereiz vien rādījis, jā, tā tad Okeānija un bijis grāmata ar smukām bildēm un tā tālāk. Un tad varbūt, ja kāds vispār, nu, nesaprot, vai pirmo reizi skatās video, vai nezinu, kādā stilā, es nezinu, es te random atvēru kaut kādu lapu pa vidu tieši tā, lai nesākt, zin, kā no priekšu lasīt vai vēl kaut kur. Vienkārši ātri nolasīšu vienu fragmentiņu, lai saprastu, kādā stilā rakstīts. Jā, jo viņa nav, bļaļ, tur baigi zinātniskā, baigi gudrā, viņa ir tāda, nu, pizģuk grāmata, jā. Ok. Tātad, šī ir viena no retajām viesnīcām, kas piedāvā bezmaksas internetu. Tiesa, tie ir tikai 500 megabaiti, bet tomēr. Tāpēc, saņemot atslēgas, kuras man bija jāatstāj izbraucot, man iedod arī internetu pieejas kodu. Eju uz istabu. Ir vakars, bet tik un tā ir kārsti. Pūtei strādā cik jaudz, bet īsti atdzesēt mani nevar. Bet es vēl neesmu bijis dušā. Ne tāpēc, ka negrib, bet izklausās, ka tajā ir ticis iekšā kaut kāds pleziozaurs, kas, nu, sajūt sūdeni, kaifo un netaisās vākties ārā. Labi, vismaz, ka tualetes telpa ir atsevišķi no dušas. Pēc kādas pusstundas ūdens skaņa beidzot pazūd un dzirdu, ka paveras dušas telpas durvis. Persona iet blakus durvīs un dzird, ka patīkama meitenes balss saka: Honey, you can shower now. Ņefigā, Honey's pagaidīs. Ja nu ir kaut kāda nāriņa dzimtas ģimenes, netaisos iet mazgāties rīt pusē. Ātri paķer dvielu un metos uz dušu. Man šis process ir ātri. Hanīs it neko nenokavēs. Kaut kā tā es nelasīšu vairāk. Tas bija īs fragmentiņš, bet tas ir tādā, nu, piedzīvojuma stilā, braucot pa interesantām vietām. Jā, gan mazliet pa to vietu vēsturi. Nu, nav tā, ka es tur pilnīgāko huiņu rakstu. Tur patiesībā vispār nav neviens rupšs vārds un tā.
Līdz ar to, jā, nu šis ir pa grāmatu. Pa kalendāru es viņu, nu reku, viņš ir, es viņu tagad nepakošu kārtu reizi vaļā, jā, bet lai pieteikties uz 25. Gada kalendāra smukām bildēm, jā, tur ir smukas bildītes, tur ir vārda dienas, tur ir svinamās dienas un tā tālāk, uz to arī var pieteikties. Nu un tad, protams, lielākā daļa nesaprot īsti, kas pa dzejoļiem, jā, jo, nu, tie nav manie, Robins Frīzeņš Naucers rakstīja man diezgan, nu, normāls tā čomaks, viņš raksta dzejoļus, viņš vienkārši, nu, tāds puika lēns, viņš man palūd žigītu, tur nevar izdot, es saku, jā, Robči, kāpēc, nē, es kā, es varbūt nolasīšu divus dzejoļīšus, jā, jo šos attiecīgi es atkal nevaru publicēt Facebookā, tikko es nopublicēšu, jā, nu, man Facebooks nobanos, jā, jo šeit neviens dzejoļīts nav tā, ka viņš nav rupš, jā, nu, neviens, neviens, jā, ja kāds domā, ka tur ir, nu, baigi, smukie dzejolīši, tad nu viņi smuki, viņi ir nu ar baudu, bet viņi ir saudabīgi, jā, nu tas Robins vispār ir saudabīgs šķels, nu un tad tā random atkal atvēri, jā, nu pieņemsim vīns lidmašīnā, jā. Lidmašīnā Stuart piedāvā vīnu. Es ņemu divus un taisos nirvānā, bet nekas man nesanāk. Stuart pieprasa samaksā. Reāli samaksāt par šo sūdu, a tas, ka es 4 reizes pārmaksāju par biļeti, tā lidmašīna vispār 21. Gadsimtā tehnisko ir gājusi, ar tādu lidojot jums vispār visi pasažieri būtu jānodzird, lai nemīstu kāpt iekšā, ieskaitot to bļaujošo sīci. Iepisiet kāds tam krupim pa muti, lai aizvers, neko es tev nemaksāšu, saprati, meklē lohus citur, merkantīlā dūra visu garīgo sapis. Nu tā tad tāda stila dzejolīdz, bet nu var arī... Var arī, nezinu, nu, jebkādu citu reku, piemēram, mīlestība, jā, ir pa mīlestību rakstīts arī. Viktors mīl Annu, Anna mīl Viktoru, it kā viss labi, bet Anna nezina, ka norausi stieni, jo Viktors mīl arī Lieni. Nu, kā mīl, pisas pratam. Čukst maigus vārdus viens otram, brauc uz restorānu, skaidrojot, kā aizkavēsies darbā, vienvārds sakot, dirš. Vai tā ir mīlestība? Huj viņu zina, it kā mīl labas, bet kaut kāda sajūta neomulīga Annai. Nu tā tad šāda stila dzejolīša, viņi tuvu pār 80 dzejoļiem, jā, tā tad tāda grāmatiņa arī varēs dabūt. Ņemiet pa labu, Robins man palūdz, jā, Robin, es tev labprāt izpalīdz un tā. Ok, tā tad vēlreiz iemetīšu linku, kur var pieteikties gan uz pasākumiem, nopirkt biļetes, un es saku, tā tad Līvāna, Daugavpils, Salacgrīva, tie ir tādi, kas ir nu uz liels jautājumzīmes, pārie viss notiek, tas ir diezgan droši jau tagad, tur nekas nemainīsies. Un iemetīšu arī linku, kur var pieteikties uz grāmatām, kalendāru un dzejoļiem. Jā, tātad, ja jūs tādas gribat iegūt, lūdzu, caur to linku piesakieties. Jā, sūtu pa Omnivu, sūtu arī, protams, uz vietas varēs dabūt un sūtu arī uz ārzemēm. Nu, nāk klāt attiecīgi Omnivai Omnivas izmaksas un uz ārzemēm pasta izmaksas. Jā, ja jautājat, cik pasta izmaksā vidē var pateikt. No 15 līdz 19 eiro atkarībā, kur jūs esat, jā, no Lielbritānija, tā kā viņi izdomāja, ka viņi vairs nav Eiropa, jā, tad tur viss dārgāk, tur ir kaut kā 19 kapējām, es jau, nu, biju pastājis, uzzināju tās cenas, un vidēji 17, ja tur kaut kāda Īrija, Nīderlanda vai vēl tur kaut kas 17, jā, un kaut kam bija 15, bet no 17, 19 eiro, nu, reitniet 19, tad toču nekļūdīsieties. Nu, kaut kā tā, nu, tad... Sorry, vēlreiz bija šis viss jāizstāst, tad tiekamies jau pavisam drīz jau ceturtdien Liepājā, jā, Rožu zālē, nākat, jā, nākat, skaidrā, nākat, neskaidrā, nākat bezskaidrā, un tad tiekamies un sākam laist, jā, tātad oktobrs ir manējais mēnesīts, kur man viss ir jāizdara, pirms es kaut kur pisos prom, jā, pisos prom pārzīm, un davai, tad tiekās pavisam drīz.